Informācijas un komunikāciju tehnoloģiju joma šodien ir viena no visstraujāk augošajām sfērām. Strādājot šajā jomā, speciālisti var ne tikai radoši sevi izpaust, īstenojot pašas drosmīgākās idejas, bet arī saņem atalgojumu, kas ir augstāks par vidējo. Taču tajā pašā laikā uzņēmējceļ trauksmi, trūks speciālistu. Lai veicinātu šīs nozares attīstību Ventspilī, pilsētā ir izstrādāta īpaša stratēģija. Savukārt pagājušā gada izskaņā tika izsludināts pirmais informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jomas attīstības projekta konkurss. Tas rosina uzņēmumus paskatīties uz jaunām iespējām, padomāt par to, kā palīdzēt pilsētā kaut ko jaunu īstenot, jauns produkts, un kas ir interesanti, pievilcīgi sabiedrībai. Mūsdienu sabiedrība tomēr ir tāda, kas nevis tikai veciem standartiem grib sekot, bet grib arī kaut ko jaunu. Un uzņēmumiem tā ir lieliski iespēja saņemt finansējumu, lai šīs idejas īstenot. Kopumā tika saņemta 7 projekta pieteikumi, finansiāla atbalsta saņēma 5 projekta. Konkursa dalībnieki varēja pretendēt līdz pat 15 000 eiro liela līdzfinansējuma piesaistai. Pretendenti mums ir visi šie te. No 5 pretendentiem 4 ir vietējie, 4 ir Ventspils pārstāvētie uzņēmumi un viens ir Rīgas uzņēmums, kurš tagad jau ir virzās ar mērķi atvērt šeit savu filiālu pārstāvniecību. Ventspils uzņēmums Espairet konkursā pieteica vesels 3 projekts, no tiem finansiāli atbalsts saņēma 2. Pirmais no tiem būs aplikācijas izstrāde ar nosaukumu Ventspils SOS, ar kuras palīdzību Ventspils viesi vai iedzīvotāji varēs ziņot par radušajām iespējamām problēmu situācijām vai SOS gadījumiem Ventspilī. Šī projekta mērķis ir uzlabot ventspilnieku un pilsētas viesu dzīves kvalitāti. Otrs atbalstītais projekts ir interaktīva grīdas spēle. 3 gabalu, un viņu visu pamata doma ir viena – attīstīt bērniem un jauniešiem loģisko domāšanu, lai veicinātu un ievirzītu tā kā programmēšanas gultnē, respektīvi, lai viņi savu karjeru izvēlētos kļūt par programmētājiem vai saistītiem ar IT specialitāti. Originālu projektu izstrādāja uzņēmums Oramobile, kas plāno izlaist tādu interaktīvu objektu kā runājošas atkritumu urnas. Šī atkritumu urna, kurā ieliekot atkritumus, viņi pasaka kādu tekstu vai atskaņo kādu skaņu. Attiecīgi cilvēkam rodās tā sajūta, ka viņš ne tikai vienkārši izmet savu atkritumu, bet ka tas ir labi, ka viņam nu, tas ir forši izmest atkritumus tam paredzētā vietā. Piemēram, ja tur ieliek kādu papīru vai izdzertu kolas bunžiņu, tad miskastījums pasaka par to paldies, ka tu man to dāvināji. Ventspils ir radījusi labvēlīgu vidi uzņēmumu veidošanai un attīstīšanai, kas darbojas tieši informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jomā. Piemēram, uzņēmums TestDevLab, kas nodarbojas ar programmatūru izstrādi un testēšanu, pašlaik ir pārliecinošs līderis Latvijā. Mums klientu ir diezgan daudz, mēs esam nesen izskaitļojuši, ka tos pakalpojumus un tās lietotnes, ko mēs testējam, pasaulē lieto 1,4 miljardi cilvēku. Tātad mūsu aptuveni 70 cilvēku komanda ir diezgan liela atbildība tam darbam, ko mēs darām. Mums ir klienti no ASV, mums ir klienti no Āzijas puses, mums ir Eiropā arī klienti un Skandināvijā. No lielākajiem klientiem, piemēram, Skype, tātad saziņas rīkus mēs testējam. Tāpat ir arī Francijā tātad tāds čata saziņas rīks kā Libon. Mēs testējam arī šobrīd tādus modīgi kļūšos arī finanšu risinājumus un pakalpojumus. Uzņēmums savu darbību uzsāk pateicoties Ventspils biznesa inkubatoram. Uzņēmumu radījuši Ventspils augstskolas absolventi. Šobrīd Ventspilī un filiālē Rīgā strādā jau 70 cilvēki, un nemazums ir tieši Ventspils augstskolas absolventi. Ventspils augstskola ir ļoti nozīmīgs partneris mums, lielākā daļa darbinieku, un arī abi divi uzņēmuma dibinātāji ir studējuši savu laiku Ventspils augstskolā, un tāpēc, jā, Ventspils augstskola mums ļoti palīdz, un arī mēs. Pagājušajā gadā mēs palīdzējām viņam veidot arī tādu maģistriem kursu par programmatūras testēšanu, tātad un plānojam arī šogad palīdzēt šajā jomā. Šādi konkursi atbalsta finansējumu saņemšanai projektiem informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jomā varētu kļūt par lielisku sākuma posmu tiem, kuriem ir lielisks idejas, taču trūks finanšu līdzekļu īstenošanai. Otrs šāds konkurss tiks izsludināts jau šā gada februārī.